Es šo nāc darīs kā ļoti labu laiku, un es pat nezinu, ko man teikt. Čau visiem, es esmu Martins, un ir pagājis ļoti labs laiciņš, ir pagājuši vairāk nekā 2 gadi. Pēdējā reizi, kas filmēja video, man bija 19 gadi, tagad man ir 21. Ja tu vēl esi šeit pēc šiem visiem gadiem, paldies! Šodien es vienkārši gribēju atnākt parunāt un atbildēt daudziem jautājumiem, kas man tika uzdoti pa šiem 2 gadiem. Un es ceru, ka šis nebūs pārāk ilgi, bet es vēlos visu pateikt. Un šis noteikti nebūs tāds video, kādu man parasti kanālā ar daudz editiem, montāžu un kaut ko ļoti entertaining, jo es vienkārši gribēju šodien parunāt. Un šis video varbūt būs nedaudz tāds nopietnāks. Tā kā, ja tu nevēlies skatīties, es pilnīgi sapratīšu, ja tu vēlies man uzklausīt, tas būtu ļoti forši. Wow! Nu, sāksim ar to, kas izaudzēja matus. Frizūra, kas man bija, man spaikīja matu uz augšu. Nu, tā bija ēra, kur man vajadzēja atsēt aiz muguras, jo šis ir jaunais Martins. Man gan jau jāiesāk ar to, kur es biju visu šo laiku, ko es darīju, kas man notika. Es nebiju nekur pazudis pilnībā, un ja tu man sako Instagramā vai TikTokā, tu zināsi, ka es biju dzīves, un es atrodos vēl projām Londonā, es dzīvoju. Un es vienkārši beidzu likt YouTube video. No 2018. līdz 2020. es biju sociālos tīklos daudz, daudz vairāk. Un tikai pēdējos 2 gadus es esmu bijis daudz klusāks. Kā es teicu, es šos 2 gadus nodzīvoju pa Londonu. Un vismaz 2 vai 3 gadā es aizlidoju uz Latviju, vai tie ir svētki, vai nozags telefons un ID, bet tas ir stāsts citai dienai. Šos 2 gadus es mācījos universitātē un pārsvarā tikai strādāju. Pirms es atbraucu uz Londonu, es strādāju pa sociālo tīklu menedžeri, kas bija L'Oreal, kas bija ļoti forša pieredze. Bet pārvācoties uz Londonu, man to vajadzēja beigt un atrast darbu šeit, jo šeit ir citādākas cenas un strādāt attālināt citā valstī nav tā vieglākā lieta, tīpaši, ja es tikos beidzis vidusskolu un man ir jauna valsts, jauna universitāte, viss jauns. Pa šo laiku es strādāju viesmīlības sektorā, kā jau lielākā daļa studentu. Šī ir mana otrā darba vieta pašiem 2 gadiem, jo man nepatīk mainīt vietas daudz, tāpēc es ļoti pieturējos pie vienas vietas. Pašlaik es palīdzu menedžēt kafēnīcu, kas man nepatīk, un es noteikti vēlos nomainīt savu darba sfēru, jo viesmīlība, diemžēl, nav mans sektors. Man šogad vajadzēja būt 3. studiju gadam, bet es beidzu studijas, es nomācījos 2 gadus, un es sapratu, ka nebūs īsti, ne tikai tas, ka tas nav priekš manis, bet arī es sapratu, ka es nevaru to pavilkt mentālas veselības ziņā, jo es iekavēju ļoti daudz darbus, un es viņus vienkārši tā kā mentāli nevarēju izdarīt. Mentāli, fiziski, es vienkārši nevarēju, man necēlās roka, jo es nebiju interesēts. Man vienkārši likās, ka es bezjēdzīgi tērēju savu laiku un enerģiju. Un runājot par laiku un enerģiju, pa šo laiku es sapratu, ka man ir tāda lieta, ko sauc par ADHD. Un par to Latvijā ir diezgan maz runāts, jo kad es uzzināju, ko tas nozīmē, es neatcerējos, ka man to skolā vispār mācīja, un ja nu mācīja, tad varbūt vienu mācību stundu tam veltīja, kas ir ADHD, jeb latviski, kā bija tas saīsinājums. Ja es pareizi atceros uzmanības deficīta un hiperaktivitātes sindroms, jeb attention deficit hyperactivity disorder, kas būtībā nozīmē, ka man ir ļoti liels problēmas koncentrēties. Un mūsdienās ADHD ir lielai cilvēku daļai. Es negribu teikt ļoti lielai, es precīzi skaitļus nezinu, tāpēc es nevēlos teikt, ko es īsti nezinu. Kādam var būt tikai viens simptoms un kādam var būt visi simptomi. Un ko tas būtībā nozīmē, ka smadzenē nav pareizais vielu daudzums un ir grūti koncentrēties cilvēkam. Mazos bērnos tas izpaužas kā hiperaktivitāte, kur pieaugušos cilvēkos tas ir vairāk kā grūtības koncentrēties un izdarīt tā kā vienkāršas lietas dzīvē. Un tagad, domājot atpakaļ, es zinu to, ka man tas ir bijis visu manu dzīvi. Man ir vienmēr bijušas skolā grūtības koncentrēties. Protams, tad es to nezināju, ko tas nozīmē, jo Latvijā pa mentālām problēmām runā šitik daudz. Man vienmēr skolā vajadzēja papildus laiku rakstot pārbaudas darbu. Es pat valsts eksāmenus liku ar
papildu laiku, jo man vienkārši man nepietika nekad laiks, lai pabeigtu, kad bija jāraksta domraksti un esejas. Es pat negribu atcerēties, cik ļoti es biju dusmīgs uz sevi par to, ka es nevarēju uzrakstīt vienkārši esēju, piemēram, latviešu valodā un literatūrā. Man vienmēr bija problēmas, man vajadzēja vai nu viņas rakstīt mājās, vai vispār iet uz konsultācijām, jo es visu mācību stundu nosēdētu, skatoties ārā pa logu, tāpēc, ka mans prāts nevar nokoncentrēties uz vienkārši papīra. Un ļoti ilgu laiku es domāju, ka, nu, varbūt man, es vienkārši esmu, es nezinu, atpalicis vai kas, jo kāpēc man apkārtējie var vieglāk koncentrēties uz lietām, kur es nevaru, un es sāku tā kā sevi nosodīt, un kas bija ļoti toksiski man, es ieslīdēju diezgan samērā lielā depresijā, un tā kā es runāju par actual depresiju, nevis par kaut kādu savis izdomāto, jo man nebija labi. Lai gan skolas laikā tas tik daudz neizpaudās, jo es nodarbojos daudz ar fiziskām aktivitātēm, gāju dejošanā divreiz nedēļā, es dabūju izlikt savu enerģiju, kur sākās pandēmijas, beidzu skolu, es arī līdz ar to beidzu dejošanu, jo es pārvācos šajieni, šeit nav tautas dejas, un mums bija jāsēž visiem mājās, un tāpēc es beidzu nodarboties ar fiziskajām aktivitātēm, jo man nekad zālīte nav patikusi, es nekad neesmu bijis cilvēks, kurš iet skriet. Un noteikti šis ADHD palika daudz redzamāks, man vajadzēja strādāt no mājām, ko tas bija šausmīgi liels grūtības. Man parasti darbi, kas prasītu normālam cilvēkam pusstundas laikā izdarīt, man prasītu 2-3 stundas, jo es vienkārši nevarētu sevi salikt kopā, it īpaši, ja es daru kaut ko, kur man nav tik liela interese, mans prāts lido ātrāk par mani, un es vienkārši nevaru apstādināt. Vispopulārākie ADHD simptomi ir, kad cilvēks ātri runā, cilvēks runā pāri citam cilvēkam, jo cenšas izteikt savu domu, cilvēks visur kavē, šīs lietas, ko tu varētu pierakstīt sev, bet by any means tagad neskrien un nediagnozē sevi ar ADHD. Dakterim tas ir jādara. Lai gan šīs izklausās tā kā parasas lietas, tur kavē, tur nevar apkopot domas, runā ātri, tas ir tikai, nu, tavs rakstura iezīmes. Man tā arī sākumā likās, līdz es sapratu, ka tā tas nav. Sākumā diezgan grūti, kad es to sapratu, es vērsos pēc tuvinieku palīdzības, teiksim tā, izskaidroju savu situāciju, un man vienkārši pateicu, nu, Martiņ, tas tev viss galvā, tā nav, tev vienkārši jāsaņemās. Tā kā vienkārši saņemies un izdari. Šis teikums mani iedzina tādos kompleksos, es pat nevaru aprakstīt, cik reizes es sev teicu, Martiņ, vienkārši saņemies un izdari, uzrakstu eseju. Un pēc dažām stundām es gultā raudu, jo es nevaru izdarīt normālu lietu vai uzrakstīt eseju. Un to nevar izārstēt, tu vari tikai iemācīties ar to dzīvot. To var ārstēt ar fiziskām aktivitātēm, protams, jo tad es izlieku enerģiju, un tāpēc man ir reizes, kas arī, piemēram, sēžu, un es nevaru nosēdēt, jo man pēkšņi no kurienes daudz enerģija, vai arī, kad es nevaru naktī aizmigt, jo man ir ne no kurienes pēkšņi daudz enerģija. Tāpēc es nesen sāku iet uz zālīti. Es neju ļoti bieži, man vajadzētu iet biežāk, bet, jo man nepatīk iet vienam pašam, es vienmēr cenšos ar kādu, kur aiziet, bet šogad man ir jāiemācās tā kā vienkārši saņemties un iet vienam pašam uz to zālīti, jo man vajag, es par viņu maksāju. Un šis bija arī viens no lielam iemeslam, ka es sapratu, ka es nespēšu arī pabeigt universitāti, jo man ir jāraksta un jādara daudz darbi, kuros nu man nav interese, un es vēl nekādā veidā nesāku ārstēt šo ADHD, tāpēc es zināju, ka es to vienkārši nepavilkšu, un tas man novedīs vēl pie lielākām mentālām problēmām, tāpēc noliku savu mentālo veselību pirmajā vietā un pateicu, nē. Ja es vēlēšos, es universitātē atgriezīšos vēlāk savā dzīvē, bet pašlaik es to nevēlos, un es neredzu, ka man tas kaut kur aizvestu. Protams, mūsu mīļajā konservatīvajā Latvijā tas izraisīja man vēl daudz citas problēmas, ne problēmas, bet teiksim tā, nepārāk pozitīvus viedokļus. Tu pamatīsi universitāti, tu dzīvos uz ielas bez maz vai tev nebūs nauda vai karjera, tu visu mūžu strādās kafejnīcā. Atklausījos, pārklausījos. Protams, Latvija ir bijusi vienmēr tāda ļoti interesanta vide, katram cilvēkam ir savs viedoklis, un katra cilvēka viedoklis ir pareizais viedoklis. Protams, es to saku sarkasmā, jo man lielāko dzīves daļu vienmēr vajadzēja klausīties citiem, kā pareizi dzīvot, jo visi dzīvo tik pareizi, un visi vienkārši ir ar savām lielajām profesijām un lielajām algām. Tādēļ tas bija arī viens no iemesliem, kā es ļoti vēlējos pārvākties prom no Latvijas, jo es vienkārši man likās, ka es dzīvoju diezgan toksiskā vidē.
Un, ja man kādreiz tā nelikās, tad, kad es nodzīvoju šeit jau kādu gadu, tas bija slikti tev vai traumējoši un kā tas tevi izveido pa cilvēku, kāds, kurš tu esi tagad. Es paņēmu rokās kameru vairākas reizes, lai filmētu YouTube video un es ieslēdzu un vienkārši nebija ko teikt un man pat neko negribējās teikt. Man likās, es taisu video, jo man patīk kādu citu iepriecināt, bet ja es pats aiz kameras tur nezraudu vai sēžu bez emocijām, tad kā es varu iepriecināt īsti kādu citu. Un tas man bija arī tāds neliels triecens, jo es ļoti labu laiku domāju, ka nu varbūt šī sociāla tīkla lieta nav priekš manis, jo man vairs nevien negribējās kontaktēties. Un tad es sapratu, ka es tik tiešām ieslīgu depresijā. Man vairs ne par ko nebija ne prieks, ne exciting. Kā arī 21. Gada sāku. Ko slikt, ko pateikt. Kas Latvijā tādu cilvēku atrast, nu, nav diezgan viegli. Tā, jo katram ir vienmēr ko sliktu pateikt. Es atceros 2-3 mēnešus pēc tās vienkārši sēdēju savā istabā un šeit bija tukšums. Tā kā, tas, es pat nevaru izskairot. Es labāk būtu raudājis, bijis noskumis, bet tas pat nebija noskumis, tas bija vienkārši tukšums, kas bija vēl šausmīgāk. Par laimi, es nekad neko savu nevēlējos nodarīt slikti, es nedarīju sev pāri vai ko, jo es esmu vienmēr bijis, teiksim tā, mentāli stiprs cilvēks, kaut vai man ir bijušas šīs problēmas. Es nekad neesmu aizgājis tik dziļi, lai sev darītu pāri. Bija grūti, es nemelošu, bija diezgan grūti. Pirms man ir liels prieks un pateicība, ka es nebiju viens pats. Es vēl teiktu, nebiju viens pats. Es esmu vienmēr dzīvojis kopā ar saviem draugiem, saviem labākajiem draugiem. Man ir vienmēr bijis kontakts ar manu ģimeni, un tas man teikt, pirms palīdzēja. Es jau sāku teikt vienu un tev pašu, bet jā, vismaz man ir prieks, ka man ir vienmēr bijuši apkārt šie cilvēki, kuri man ir palīdzējuši. Un ja mēs tagad patinam laiku uz priekšu. Es esmu noteikti izgājis ārā no šī depresīvā stāvokļa un es tagad esmu daudz priecīgāks. 22. Gads, kas bija pagājušais gads, bija vairāk tāds dziedinošais gads, kad es ļāvu visam apstrādāties un nosēsties un saprast, ko es vēlos darīt tālāk. Man jau likās, ka 21. Gada beigās es būšu atpakaļ uz zirga un taisīšu YouTube video, darīšu to un šito, visu kaut ko foršu, bet, protams, vajadzēja arī būt puišu problēmām, kā tam mēs bez tām iztiksim. Tas bija vienkārši piedeva šim visam klāt. Es nevēlos neko daudz stāstīt, bet salauzt sirds ir salauzt sirds. Ja sēžu istabas stūrī, raudu un ēdu picu, tas jau ir cits līmenis, un es pēc to šodien nevēlos iet dziļāk. Bet tagad es esmu tam ticis pāri, Kill All Men in 2023. Es beidzot mostos no rīta un gribu izkāpt no gultas. Es gribu redzēt, ko man diena piedāvās, bet es arī tomēr vēlos daudz ko pašlaik izmainīt, kā piemēram savu darbu. Gribu noteikti atgriezties atpakaļ pie sociālajiem tīkliem, ko es iesāku, kas man tik ļoti vienmēr patika. Tādēļ es ļoti centīšos būt vairāk šeit, sazināties ar tevi. Ja es pazūdu no sociālās vidas un esmu klusus uz kādu laiku, tad zini to, ka es visticamāk cīnos ar sevi. Ar to, kas man notiek galvā, tas ir tāda sajūta katru dienu, kad tu pieslēs un tu vienkārši cīnies ar sevi. Un tas ir mokoši, tas ir nogurdinoši. Šis video nebija tāds video, kāda ir parasti manā YouTube kanāla, bet ja tu noskatījies šo visu, tad zini to, ka es neatstāšu tev vienkārši tukšā. Jūs vēlas pateikt, ka es ielikšu jaunu video YouTube kanālā. Un tas būs tā kā vlogs,
kad es jau darīju visu šos gadus YouTube'ā. Ja tev ir kādi jautājumi, droši man raksti. Mans Instagrams ir vienmēr vaļā, komentāru sekcija arī vienmēr vaļā. Es ļoti ceru, ka es neko neaizmirstu pieminēt, tā kā jā. Paldies jums! Čau!